Re! Viss ēters ir te! Visām juridiskām personām, ieskaitot uzņēmumus un biedrības, no nākamā gada 1. Janvāra e-adreses lietošana būs obligāta. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicina neatlikt adreses izveidi līdz pēdējiem brīdiem. Uzņēmumi gan norāda, ka sistēmas funkcionalitāti varētu paplašināt. Vairāk Iļa Koziņš. Jau pašlaik e-adrese ir brīvprātīgi pieejama gan privātpersonām, gan juridiskām personām. Reģistrēt adresi ir ļoti vienkārši, ejot uz interneta vietni mana.latvija.lv. Pat labam to ir izdarījušas gandrīz visas valsts iestādes, vairāk nekā 6000 juridisko personu, kā arī daudzu tūkstošu iedzīvotāju. No 1. Janvāra apmēram 170 tūkstošiem juridisko personu oficiālā e-adrese būs obligāta. Bet kas notiks ar tiem, kas to laikus nereģistrēs? Nekādu īpašu sodu par to nebūs. Tas varbūt ir svarīgi zināt, ja kāds tomēr nepaspēja šo adresi izveidot, tad sodu nebūs. Savukārt, no tā, ka e-adresi nav izveidot, varētu rasties apgrūtinājumi, sarežģījumi, saņemt publiskos pakalpojumus privātajām juridiskām personām. Runa ir par dažādām izziņām, atļaujām un saskaņojumiem atkarībā no darbības nozares. Prasība attiecas uz individuāliem komersantiem, uzņēmumiem, nevalstiskajām organizācijām, zemnieku saimniecībām, biedrībām un citām juridiskām personām. E-adreses lietotāja saskarne veidot apzināti minimāla. Tādēļ trūkst, piemēram, iespējas pārsūtīt e-pastus uz ārējām e-pasta adresēm, kā to var darīt, lietojot jebkuru citu e-pasta pakalpojumu servisu. Ja tiešām būtu tā funkcionalitāte, ka tu varētu nosūtīt kolēģiem, kā es jau minēju, ka tev varētu uz ārējo e-pastu nosūtīt, jā. Protams, kā to atrisināt juridiski, tehniski, tur droši vien izstrādātāji varētu atrast kaut kādu optimālu risinājumu. Tas būtu ļoti laba lieta. Šāda iespēja pat laba nav pieejama drošības apsvērumu dēļ. Jo e-pasts, kā zināms, nav nepavisam droša vide svarīgas sensitīvas informācijas pārsūtīšanai. Savukārt e-adrese, kā risinājums, ir apzināti mērķiecīgi veidota, lai informācija viņā būtu aizsargāta un droša, un tur varētu sūtīt gan personas datu saturošu informāciju, gan komerc noslēpumu saturošu informāciju. Kopumā visi šajā sižetā aptaujātie uzskata e-adreses risinājumu kā ērtu rīku saziņai ar valsts iestādēm. Taču, lai sistēma darbotos pilnvērtīgi, tā jālieto visiem, norāda Tirdzniecības un rūpniecības kamerā. Pat laban daudzi uzņēmumi to neizmanto. Te droši vien, kad ir visiem jāpieliek un biznesa pusē jāpieliek, droši vien arī mums ir vairāk vēl jāinformē komersanti par to, lai tiešām šo lietu izmanto. Nākotnē ir plānota tālāka e-adreses sistēmas attīstība. Pakāpeniski līdz 2026. Gadam ir paredzēts ieviest arī sarakstes iespēju privātu personām, lai iedzīvotāji, lietojot e-adresi, var sarakstīties savā starpā gluži tāpat, kā lietojot jebkuru citu e-pastu. Ilja Kozintsovs Perševits, Latvijas televīzija.